Stipro lietu rezultātā ogrē no krastiem izgājusi Urgas upīte, apludinot vairākus dzīvojamo māju reģionus, kā arī autoceļus. Šobrīd no mājām evakuēti 6 cilvēki, kas gan no tālākas palīdzības atteikušies. Trešdien ogres no domēs sasaukt arī ārkārtas sēdi un tiek skatīts jautājums par ārkārtas situācijas izsludināšanu ogres novadā. Šobrīd glābšanas dienas ogrē strādā pastiprinātā režīmā, jo tiek prognozēts, ka ūdens līmenis Urgas upītē vēl paaugstināsies un iedzīvotāji tiek aicināti uzlādēt mobilos telefons un būt gataviem ārkārtas situācijai. Ūdens līmenis sāka celties vakar no rīta pēc nakts lietavām. Vakardien jau bija Urga izgājusi apmēram metru no krastiem, un pa dienu pakāpeniski ūdens cēlās. Šonakt trijos vēl bija, no trijiem apmēram ir pacēlies uz 2 metri. Piecos nebija, no pieciem tieši metrs ir, jo piecos mēs, kad izgājām ārā, tad jau mums līka šķūnītis un ūdens līmenis cēlās. Tā kā nekāda ūdens līmeņa pazušana nenotiek. Kas šito sveiks? Nav man apdrošināšana. Man arī apdrošināt pateikt, ka forsi mežor. Dabas stihija. Nav vēl, ja? Kaimiņš šitai zonā, viņš ja kā tu nepeldi? Mums jau pagājušais tikai laipiņas pāri ūdeni. Es saku, dzinies centrā, es nezinu, viņš ar centrā. Viņam ar tagad pagrabs pilns, viņam ir tāds dolīdāks pagrabs pilns. A man viens nācu, viņš saka, nu, ar kurpītēm jau iekšā netiksi. Jūs gan jau ir lādāties pa to augstu. Ūdes, kur māja? Nē, mums neģis nekāds sīvēt, nekāds atvērtāt. Viņai kaut kur pūreņi arī, kaut kur šeit ir māja. Bet viņi jau netiek. Tu, kad mēs par piesēdējām krēstus, tad